Latvijas valsts svētku laikā arī daudzviet Latvijas novados tiek pasniegtas atzinības balvas vietējiem iedzīvotājiem. Talsu novadā īpaši izcelti 70 cilvēki un organizācijas. Goda balvu par ieguldījumu vēstures izpētē un pozitīvu Talsu novada tēlu veidošanā saņēma Inese Vempere. Vairāk TV Kurzeme. Inese Vempere ir dzimusi Viesītē, bet nu jau 40 gadus sevi dēvē par talsinieci. 35 gadus Inese strādā Talsu novada muzejā, kur ir atbildīga par ekspozīciju veidošanu, pasākumu organizēšanu, ekskursiju vadīšanu, vēstures izpēti un Talsu novada tēla veidošanu. Kā atzīst Inese, sākums esot bijis ļoti grūts. Salīdzinājumā ar Sēlijas ļaudīm šīs puses iedzīvotāji šķituši sevī noslēgti. Neskatoties uz to, Talsus iemīlējusi un lepojas ar katru pakalnu, ielu, māju un cilvēkiem. Man patīk šī pilsēta. Es viņu varu slavēt, kā es ekskursantiem eju, es vienmēr ar katru grupu es ieraugu Talsus savādākus. Es tiešām priecājos tiem cilvēkiem, kur saņēma apbalvojumus. Tu jūti, ka tagad ir tā vienotības un kopības sajūta. Inese nenoliedz, ka, lai izprastu Latvijas vēsturi, jāsāk ar ģimeni. Jauniešiem būtu vērtīgi ieklausīties savos vecākos, vecvecākos, lai izzinātu viņu likteņgaitas. Inese visu mūžu uzklausa cilvēkus un viņu stāstus, tos attainojot izstādēs un ekspozīcijās Talsu novada muzejā, dodot iespēju arī citiem mācīties. Cilvēki, tauta jau ir tā Latvija, tas, ka ne tikai tevi, to arī cilvēki, kas vien, man brīžiem liekas, ka šo bagātību, šos cilvēku darbus un to garaspēku neprot izmantot, viņi tā kā izbirst tā kā smiltis cer plaukstu. Viņa uzskata, ka latviešiem ir jāiemācās būt lepniem un jāpriecājas par savējiem. Lai ļaudīm ir labs prāts, veselība, darbs, pārticība, bet galvenais lepnums par sevi un par sevi apkārtējiem. Katrā gadījumā daudz laimes Latvijai dzimšanas dienā. Ineses sveicieniem pievienojas Baiba Denberga, Kristrudaks, Talsu televīzija.